Un vienreiz man bija tāds gadījums. Arī bija kaut kāda kaita. Un tā kaita man jau, nu, kā teikt, nu, nezinu, kā tā latviski pateikt. Nokaitināja? Nokaitināja jau, nokaitināja man. Un it kā es tā lūdzu jau, jā, nu, Dievs, nu, dziedina, nu, tā un tā, un, nu, nē. Un vairāki mēneši, un nekas nav. Un tad vienreiz viņi man riktīgi nokaitināja. Un tu zini, es kļuvu dusmīgs. Un es dusmās, ne uz Dievu, uz to slimību. Dusmās, riktīgi, pilnā balsī. Es zinu, ka es tolietē toreiz biju, jā. Es pilnā balsī. Jēzus vārdā atkāpies. Jā, un riktīgi. Un tad es tā sadusmojies tajā brīdī, jā. Nākošajā dienā visi cā. Aizgāja. Es domāju, interesanti. Citreiz laika vajag arī tā sadusmoties uz to slimību, lai tā ticībā izteiktos vārds. Jā, viņš ir dziedinātājs.